Pēc Hamas teroristu iebrukuma Izraēlā ar jaunu sparu uzliesmojušais militārais konflikts tuvajos austrumos parāda, ka daudzos pasaules reģionos drošības situācija ir visai nestabila un dara bažīgus gan iedzīvotājus, gan arī valstu valdības. Tāpat tas kārtējo reizi apliecina, ka Latvijas lēmums nākamā gada budžetā vēl vairāk naudas atvēlēt drošībai ir bijis pareizs. Par šo un citām aktualitātēm šorīt intervija ar valsts prezidentu Edgaru Rinkēviču. Labrīt! Labrīt! Par ļoti karstu aktuālu tematu šobrīd par Izraēlas un Palestīnas konfliktu ir iezīmējusies jauna, varbūt arī veca, tā teikt, karstā zona militārajos konfliktos, kas arī pievērš ļoti lielu citu valstu uzmanību. Vai tas, jūsuprāt, varētu ietekmēt uzmanības atbalsta apjomu, ko mēs pašlaik no rietumvalstiem tiek Ukrainai? Pirmkārt, tā laikam nav gluži jauna zona. Tā nekad kā karstā konflikta zona īpaši atzisus vienkārši. Tas, kas ir noticis, laikam ir bijis diezgan liels pārsteigums pašai Izraēlai. Tur vēl būs ļoti daudz diskusiju, kā varēja palaist garām šādu uzbrukumu, kāda bija tā agrās brīdināšanas, izlūkošanas sistēma, kas tur bijis to, vēl es domāju, ilgi apspriedīs gan Izraēlas sabiedrība, gan arī mums ir šis tas, ko mācīties. Bet kas attiecās uz šo te pašaizējo situāciju, protams, ka tajā brīdī, kad sākās šāda veida, situācijas eskalācija tojos austrumos, tad viss pasaules uzmanība ir neizbēgam jaunam, jeb vecam jaunam karstam punktam. Un uzmanība Izraēlē gan no mediju puses, ja mēs paskatāmies starptautiskos medijus, gan varbūt politikas veidotāja līmenī nedaudz atslāps. Bet tieši tādā veidā tas ir mūsu uzdevums tām valstīm, kas ir Eiropā, tām valstīm, kas darbojas gan Eiropas Savienībā, gan NATO, lai nedz palīdzības apjoms Ukrainai, nedz šis uzmanības apjoms Ukrainai nesamazinātos. Es redzu, ka ASV tās diskusijas par atbalstu un palīdzību Ukrainai turpinās. Mēs zinām, kāda tur ir iekšpolitiskā situācija kongresā, bet es tomēr domāju, ka ir ļoti svarīgi saprast, ka patiesību sakot, lielā mērā kaut kur tas, kas notiek šobrīd, šajā cīņā pret Izraēlu ir savstarpēji saistīts arī ar to, kas notiek ar Krievijas karu pret Ukrainu. Irāna un Krievija ir sabiedrotās. Faktiski var skaidri redzēt, ka Irānai ir interese uzbrukt, iznīcināt Izraēlu un ir skaidri redzams, ka arī Irānas ražotie droni tiek izmantoti Krievijas karā pret Ukrainu. Tā kā es domāju, ka starptautiskajai sabiedrībai jāsaprot, ka nevar nodalīt šīs divas lietas, ka stingri atbalstot Izraēlu, mēs savā ziņā atbalstam arī Ukrainu, un otrādi atbalstot Ukrainu, mēs lielā mērā atbalstam Izraēlu. Tam ir jābūt tam narratīvam, tam ir jābūt tam, ko būtu jāsaprot lēmumu pieņēmējiem Eiropas Savienībā, ASV, citās līdzīgi domājošās valstīs. Bet, īsumā, šo pabeidzot tematu, vērtēt šo uzbrukumu, kā jūs, prāt, vajadzētu, vai tieši no šī nežēlīgā teroristu iebrukuma skatu punktu, vai tomēr to plašāko vēsturisko kontekstu arī neaizmirst, jo vairāk pētnieki norāda, ka tas neizbēgam ir tāds Izraels īstenotās okupācijas arī brīvības alkas, kuras, protams, šajā brīdī ir neakceptējami īstenotas teroristiski. Ziniet, tad mēs varam kāpties atpakaļ līdz 40. Gadiem, līdz Izraels valsts izveidošanai. Un arī attiecīgajām ANO rezolūcijām, tai brīdī Izraels valsti neatbalstīja Arābu pasauli. Tā situācija tiešām ir ārkārtīgi sarežģīta. Bet tas, kas ir tas robeža punkts, un es domāju, ka jā, varbūt akadēmiskai pasaulē ir laiks prātot un diskutēt un domāt un skatīties no visām pusēm un teikt, nekas nav tik viennozīmīgi praktiskajā politikā, starptautiskajās attiecībās. Uzbrukums notika pret nevainīgiem civiliedzīvotājiem. Brutāls. Mēs redzam, ka ir ļoti daudz joprojām ķīlnieki sagrābti. Mēs nezinām par viņu likteni. Izraēlē ir pilnas tiesības, atbilstoši starptautiskajām tiesībām, dot attiecīgu pretriecienu, atbildi. Un šajā situācijā nav man liels simpātijas pret to, ko dara teroristi, Hamas vai kādi citi. Drīzāk es teiktu, ka šobrīd būtiski ir faktiski likvidēt šo teroristu organizāciju. Jā, kaut kādā brīdī kaut kāds politiskais dialogs atsāksies, bet tā situācija šajā ziņā gan ir nedaudz, varbūt, analoga arī ar to, kas notiek ar Krievijas agresiju pret Ukrainu.
ir brīži, kad diplomātija un politiskie paņēmieni vienkārši nestrādā. Šis arī šajā situācijā nav tas brīdis, kur, lai kādi būtu aicinājumi atsākt politisko dialogu, veidot pamieru, nu, vienkārši tas šobrīd nestrādā. Šobrīd Izraela vienkārši dod atbildes triecienu, un šajā ziņā tā ir atbalstām. Tas, ka sīkāk analizējot, kurš tur kādā brīdī palaida garām kādas iespējas, jā, šādas analīzes notiek ik pa brītiņām, bet mēs redzam, ka tā situācija tojos austrumās tādā vai citādā ziņā ir bijusi gadu desmitiem, ja pat, nu jau, drīz vai ne, gadu simtiem. Par drošību turpinot, bet nu jau par pašmāju drošību runājot, šobrīd robežas izbūva ar Baltkrievijas robežu mums ir paātrināta, vai tas mazina bažas par to, ka nu, jūs jau vēl septembrī sākumā teicāt, ka pie esošā tempa pilnvērtīga robeža aprīkošana var prasīt vairāk laika nekā šis gadu desmits, vai šobrīd tās bažas ir mazinājušās? Ja mēs šo jautājumu esam skatījuši gan Nacionālās drošības padomē, gan no šīs nedēļas nogalēs tiekos arī ar iekšlietu ministru, tas ir pastāvīgi manā uzmanības lokā. Jāsaka, ka valdība ir pieņēmusi nepieciešamos lēmumus par papildus finansējumu piešķiršanu, tur par procedūru pātrinājumu, bet, diemžēl, nu, lai kā gribētos, vēl pilni infrastruktūras izbūve prasīs laiku. Mēs esam šeit jau diskutējuši par tiem iemesliem, varbūt nav jāga atkārtoties, bet es teiktu tā, ka manuprāt, ka šobrīd pareizais virziens, ko ir sākusi skatīties gan iekšlietu, gan aizsardzības ministrija, ka robeža nav tikai žoks un robeža nav tikai jautājums par migrāciju. Uz robežu jau jāskatās arī tādā otrā pakāpē, citu mācoties ne tikai no Ukrainas, bet nu jau arī no Izraels. Piemēram, ka uz Ukrainas un Izraels no šo te notikumu fonu robeža jāskata pirmkārt kā aizsargs pret hibrīdu kāru, ko īsteno Lukašenko režīms, bet tā ir jāstiprina arī tīri militārā jomā, un ar žogu tur neko izdarīt nevar. Pie šādiem plāniem, par to mums ziņoja, slēgtā sēdē strādā, par tiem, protams, detalizēti es nevaru stāstīt, cik to uzskatīs par nepieciešamu atklās attiecīgās ministrijas, bet viena lieta gan ir jāsaprot, ka pašreizējā situācijā drošībai iekšējai, ārējai, kā es teicu, mēs viņos nevaram dalīt, gan resursus ir nepieciešams, gan jāmeklē arī veids, kā tomēr gan mūsu robežsardze, gan bruņotos spēkus papildināt arī ar cilvēkiem, jo viena lieta var jau sarakt žogus dažāda veida militārās aizsardzības infrastruktūru, bet beigu beigās kādam tas viss ir arī jāsargā un jāaizsargā, un šeit tikpat svarīgi, kā teiksim, veidot infrastruktūru, ir svarīgi arī risināt atalgojumu jautājumu iekšlietu sistēmā, risināt ļoti daudz dažādas jautājumus, ar ko saskarās aizsardzības sistēma. Un šeit, diemžēl patīk vai ne, tuvākie 10 gadi mums būs jāskata kā sarežģīti gadi, un investīcija drošībā, finanšu investīcija drošībā, cilvēku resursu investīcija drošībā ir absolūta prioritāte. Ja mēs par citu drošības tādu griezumu skatāmies Nacionālās drošības koncepciju, kas arī tika pieņemta, un par tās plānu atteikties no krievu valodas sabiedriskajos medijos. Interesanti, ka tur bija runa par to, ka šo valodu tā kā vajadzētu izslēgt ar 26. Gada sākumu, bet ministra prezidenta Evika Siliņa norādījusi, ka gala lēmums vēl nav pieņemts, tās ir tikai koncepcija, diskusijas vēl būs. Līdz ar to tāda nu, interesanta sajūta, it kā dokuments ir, bet, protams, ka iedzīvinošie normatīvie akti nav, un līdz ar to nu, tad mudinājums ir par to nesatraukties. Kā jūs vērtējat šī pieņemto koncepciju, vai nu, nav tā, ka tur vairāki, varbūt līdz galam pretrunīgi neizdiskutēti vienu vietu, parametri ir sadiegti vienu vietu? Nu, redziet, mēs šo Nacionālās drošības koncepciju skatījām arī drošības padomē, diskutējām par to. Dīvainā kārtā jāsaka, ka viss secināja, ka izrādās valdības apstiprināt dokumentu saim, faktiski vai var pieņemt vai noraidīt, bet īpaši grozījums tajā izdarīt nevar. Es teiktu tā, manuprāt, šis būtu bijis vairāk jautājums par mediju politiku nekā par nacionālas drošības politiku. Jāsaka, ka šajā koncepcijā tur ir arī viens ļoti pretrunīgs teikums, ka beidzot raidīt krievu valodā sabiedriskajiem medijiem, bet turpinot pastāvēt privātajiem medijiem, izveidosies vienota informatīvā tāpa. Nu, tā, man liekas, ir tāda nepārāk gudra pretruna. Trešā lieta, jāsaka, ka veids, kā raksturo koncepciju, tad bija ļoti daudz diskusijas
kas ir autors, patiesībā sakot, šī koncepcija ir diezgan tāds, kā lai saka, eklektisks dokuments. Katra ministri uzraksta savu, viena ministri apkopo, valdība izskata un apstiprina. Lai kāda būtu bijusi diskusija, visnepareizākais šobrīd būtu pateikt, ziniet, mēs tikko apstiprinājam koncepciju un mēs viņu vairs nepildīsim. Tad kāpēc mēs gribam, lai mūsu cilvēki ievērot likumus, ja tik ļoti viegprātīgi pret to attiecās? Tas man ļoti atgādina arī to situāciju, kāda ir bijusi savulaik ar imigrācijas likumiem. Viena saime pieņēma, saprata, ka nevar īsti izpildīt, tad pēdējā brīdī grozīja. Nu, īsti laimīgs nav neviens, signāli nav pareizi. Es saprotu, ka šobrīd būs darbs joprojām pie tās pašas mediju politikas. Es saprotu, ka joprojām būs arī darbs pie nacionālās drošības plāna, kur būs daudz sīkākas lietas. Es teiktu tā, lai kāds ir bijušas diskusijas, nu, nevar tā vienkārši pieņemt koncepciju un tad pateikt, ka varbūt, ka mēs viņu nepildīsim. Drīzāk es teiktu, tad koncentrējamies, kas tad būs tā mūsu mediju politika, ja saima un valdība ir lēmusi 26. Gadā pārtraukt raidīt krievu valodā sabiedriskajiem medijiem. Kas būs tās vienotās informatīvās telpas izveide, ja pastāvēs arī privātie mediji, kā mēs nodrošināsim ne tikai ar cenzūrām vai tur, teiksim, pārbaudēm, to, ka, nu, teiksim, Latvijas sabiedrība, lai kāda būtu, teiksim, valoda ģimenē, saņemtu kvalitatīvu informatīvu produktu, un, protams, kā mēs stiprināsim valodu. Tāpēc es teiktu, ka, jā, koncepcija nav juridiski saistošs dokuments, tas ir taisnība, koncepcija ir politisks vadlīnijas, bet, manuprāt, ka mūsu paša interesēs ir, ja jau esam pieņēmuši, tad arī pildīt. Lai kādas būtu bijušas diskusijas, lai kāda mums ir bijuši viedokļi pirms tam, kad šie lēmumi ir pieņemti. Tā, nu, ir arī demokrātisks valsts viena no pamatnozīmēm, ka mēs pildām pieņemtos lēmumus un ir tāda, zinām, arī paļāvība. Par budžetu runājot un budžeta prioritātēm, saprot, iepriekš jūs esat paudis apmierinātību par nostādītām prioritātēm, tomēr nu, mēs diezgan daudz neapmierinātības saklausām no citiem cilvēkiem. Un kam dēļ tā jūsuprāt? Nu, skaidrs, ka nekad nebūs labs visiem, varbūt pārāk šaurs skatījums, es nezinu, Latvijas situācija, kas daudzas jomas prasa papildu rūpes. Redziet, es laikam... Nezinu, nevienu tādu budžetu, kur visi būtu bijuši apmierināti. Nu, tas ir vienkārši neizbēgami. Naudas ir tik daudz, cik ir. Kāpēc es tiekoties pēc ministra prezidentas teicu, ka manuprāt virziens ir pareizs, tāpēc, ka mēs jau tikko diezgan daudz runājam par drošības jautājumiem. Es domāju, ka valsts drošībai atvēlētais finansējums ir adekvāts. Kā es teicu, es vēl gribētu redzēt tiešām, lai tiktu risināt arī personāla atalgojuma jautājumi. Es runāšu ar iekšlietu ministru, es arī dzirdēju no ministra prezidents, ka īpaša uzmanība tiks veltīta atsevišķām iekšlietu ministrijas padotībā esošām iestādēm. Tas, manuprāt, ir pareizi. Otra lieta, ja veselības budžetam šobrīd ir iezīmēta, manuprāt, liela summa, vai ar to pietiek? Mēs zinām, kādas ir problēmas noteikti, ka nekad laikam nebūs pietiekami, bet, manuprāt, virziens ir pareizs un arī izglītība un zinātne. Ir tās jomas, kuras es savu laiku diskutējot ar partijām pie valdības veidošanas runāju. Vai tas nozīmē, ka visi būs laimīgi ar šo budžetu? Protams, ka nē. Budžeta diskusijas vēl nav beigušās, budžeta izveide turpinās. Es zinu, ka ir arī diskusija ar sociālajiem partneriem, ar dažādām grupām. Tā kā, nu, es ceru, ka šī diskusija būs gana produktīva, bet mēs ļoti labi saprotam, ka nekad nebūs tāda situācija, kad visi teiks, jā, šis ir fantastisks budžets, un mēs dzirdēsim tikai un vienīgi uzslavus. Vieni gribēs mazāk nodokļus, citi gribēs vairāk tēriņus. Nu, budžets ir tas smagais kompromiss dokuments, bet pašlaik tajās lielajās prioritātēs es redzu virzību. Tieši tāpat kā demokrātija smags rīks, bet nu, tas ir tas, kas jāpieņem un jāiegūst. Tieši tā, nu, ja reiz lēmumu esam pieņēmuši, tad to īstenojam. Par, tas, kā esam tikuši, tas jau ir drusku cits jautājums. Viens akcents arī Komercbanku uzraudzība un principā arī varbūt precizēsim to kredītņēmēju atbalsts, par ko tiek arī šobrīd spriest Saeimas komisija, tad lēmus par visai tādu plašu atbalstu. Latvijas Banka norāda, ka tam vajadzētu būt mērķētākam, arī Komercbankas uzskata, ka vajadzētu varbūt to atbalstāmo loku sašaurināt, jautājums no kura arī Kaus šo atbalstāmo finansējumu ņem, bet kā jūs domājat par strauju riets, ja izskan pat jau tādi
brīdinājumi no finanšu sektora, ka tas ar tiesvedību var draudēt, ka satversmībai neatbilstu pašreizai ierosinājumi? Nē, es nedomāju, ka ir pa strauju. Es domāju, ka tā ir lielā mērā pašu banku vaina. Tā ir, zinām, banku alkatība. Un ziniet, tad, kad vajadzēja glābt bankas 2008. 11. Gadā, tad par satversmību neuztraucās neviena banka. Tad bija ļoti daudz braucienu par to, ka ir jāpalīdz. Tad, kad bankas ļoti nekaunīgi nodarbojās faktiski ar naudas atmazgāšanu, jā, tur bija arī ļoti liela valsts atbildība, bet cik bankas ir samaksājuši sodnaudas. Tai brīdī arī šādu lietu nebija. Tas, kas man visvairāk uztrauc, es pateikšu godīgi, mēs pieredzējām, kas notika 8. Līdz 10. Gadam brīdī, kad mēs nonācām finanšu krīzē, kas bija gan valsts, gan arī finanšu sektora liela atbildība. Mūsu cilvēki sāka braukt prom. Varbūt šobrīd to risku nav, bet Latvija ir tādā situācijā, kur pat viena vai desmit ģimenes aizbraucot tikai kredīta dēļ, tā jau ir problēma. Tāpēc es neuzskatu šo te finanšu sektoru šantāžu par pamatotu. Es domāju, ka Saeim pieņems adekvātu lēmumu. Es domāju, ka tās diskusijas tur turpinās, bet nu pat ir jāatcerās arī vēsturiskais konteksts. Un šajā ziņā man ir grūti, protams, spriest, kas būs tas labākais lēmums. Beigu beigās finanšu ministrija, budžeta komisija, tā ir vairāk ekspertu, tā ir vairāk diskusiju. Bet es jebkurā gadījumā atbalstu diezgan stingru rīcību šajā situācijā. Un ja nu kāds vēlās patiesāties, nu labi, patiesāsimies. Beigās tāds viens mans blici jautājums, droši vien tā kā laika arī nav daudz vērts, bet jums ir 100 dienas amatā. Tas gandrīz. Svētais demiņš. Vēl pagūt arī darbs. To es varu pagūt arī nedarbs un darbs izdarīt. Nu kā ir šajā laikā izveidojies? Tiešām ir cits skatu punkts šajā augstākajā atbildīgajā amatā, un jūs redzat varbūt citu skatu tās vājās vietas, kuras noteikti valstī ir jāmaina, un tiešām arī aktīvi esat daudz kur bijis, un arī par to jau sacījuši šajā laikā. Nē, pamatlietas nē. Tas, ko es teicu, stājoties amatā, drošība, jauniešu izglītība, zināt, valsts konkurētspēja, tās ir tās lietas, pie kurām ir jāstrādā. Tas, kas man tiešām personīgi ļoti daudz palīdzēs, un nevis arī ļoti daudz pozitīvas emocijas, ir tomēr braucieni uz Latvijas novadiem un tikšanās ar cilvēkiem. Pēc tam tur var redzēt bieži vien un dzirdēt pilnīgi citu ainu nekā sociālos tīklos Latvijas, teiksim, plašsaziņas līdzekļos, jo nav ko brīnīties dažreiz, ka mēs domājam, ka mēs visu saprotam un zinām, bet tad beigās cilvēku viedoklis ir savādāks un tad vēlēšanās, nu, viens otrs izkāp no sava burbuļa. Un patiesību sakot, ir lietas, kuras esmu arī tomēr sapratis, piemēram, skolu tīkli jautājums, veselības pakalpojumu jautājums. Viena lieta, kāds izskatās Rīgā, otra lieta, kāds izskatās tur uz vietām. Tāpēc es esmu daudzreiz jau teicis, ka, ziniet, nevajag varbūt skriet ar ļoti sasteigtiem lēmiem. Lēmiem ir jābūt samērīgiem un saprātīgiem. Un ja es dzirdu, ka, piemēram, it kā labas izglītības kvalitātes vārdā vai labu veselības pakalpojumu kvalitātes vārdā, mums runā par to, ka nu, tad aizslēgsim, bet citur būs labi, bet ja līdz tai vietai nevar aizbraukt, tur nav ceļi vai tur nav pieejams sabiedriskais vai, teiksim, skolas transports, tad tomēr, jā, lēmumi ir jāpieņem, bet tos lēmumus jāpieņem kompleks. Nu, es arī daudziem cilvēkiem saprotu, tās gaidas ir liels. Esmu teicis, ka es nevaru izdarīt valdības un Saeimas darbu. Es dažreiz dzirdu, ka es varētu to vai citu tur atcelt kādu tiesas spriedumu vai iedot kādu naudu. To gan es cenšos skaidrot, ka prezidenta funkcija ir mudināt, aktualizēt, sekot līdz tur, kur tas ir iespējams nākt ar likumdošanas iniciatīvām. Neizslēdz, ka viena otra arī drīzumā būs ne tikai drošības, bet citos jautājumos. Mēs pie tā šobrīd strādājam, analizējam, redzēsim, kā tas ies, bet nu kopumā tās 100 dienas pamatā ir apstiprinājuši to, ka manā tajā priekšvēlēšana diskusijām pirmajās darba dienās izvēlētās prioritātes ir pareizes, bet ir arī kaut kādas nianses, kas ir ļoti interesants un jāņem vērā. Nu tā turpināsim arī tā strādāt tālāk. Nu, līdz 200 līdz 300 un pārējām dienām būs arī laiks to darīt. Lielas paldies par interviju šajā rītā. Paldies, ka atnācāt.